Labdien, mani sauc Vāris Teivāns, esmu CERT LV vadītāja vietnieks. Sākšu ar nelielu stāstu par CERT, kas tas tāds ir un kāda ir struktūra. Tā varbūt mazliet sarežģīta tiem, kas nav iepriekš saskārušies, bet tā tas ir un tā tas strādā. Tātad CERT LV pienākums un pilnvaras nosaka IT drošības likums, tāpat kā arī daudz cits detaļas, kas saistīts ar IT drošību valstī. Pārauga šo te institūciju un sfēru, kā arī sniedz finansējumu vadošā valsts pārvaldes iestāde valsts aizsardzības sektorā, jeb aizsardzības ministrija, un CERT LV kā tāds ir laboratorija, jeb struktūra vienība Latvijas Universitātes matemātikas informātikas institūtā. Tātad pienākums ir deleģēts laboratorijai. Tātad CERT LV klientūra, es atvainojos, ka tas slaids ir angļu valodā, bet izstāstīšu tātad, kad faktiski ir visa Latvijas IT telpa, bet ar uzsvaru uz valsts un pašvaldību sektoru. Tāpat arī kritiskās informācijas sistēmas un kritiskā infrastruktūra, kas saistīta ar IT, kas var pārklāties jebkurā no redzamiem, tātad privātais sektors, pašvaldības un valsts informācijas sistēmas. Šodien prezentācijā pastāstīšu par žurnāla failu un saglabājamo datu glabāšanu un analīzi atvērtā koda risinājumiem. Par saglabājamiem datiem šis termins vairāk varbūt attiecās uz elektronisko sakaru komersantiem, bet es pastāstīšu, kāpēc es mēģinu šo ziņu nogādāt arī šai auditorijai un kāpēc tas būtu svarīgi veikt ne tikai elektronisko sakaru komersantu tīklā. Wi-Fi skolās jautājums vai atvērts vai aizvērts, piemēram, no incidentiem, ko CERT strādājis šī gada un iepriekšējā gada laikā. Tāpat arī IT drošības tumšā puse, ja tā to var nosaukt, un kā skolotājs varētu pamanīt laicīgi audzēkni, kas par to sāk interesēties, un iespējams viņu varētu pasargāt no ļaunām sakām, pa kurām arī es stāstījuši no reāli incidentu piemēriem. Visi rīki un tātad pielietojumi ir atvērtā koda risinājuma, nekas no tā nav komerc. Tas, kas būs daļēji, tātad iespējams evolucionēt līdz komerc risinājuma, ir šis te OSIM, kas ir no Alienvald kompānijas, bet tas ir ārpus šīs dienas prezentācijas. Tātad par NF dump un vispār kā NetFlow kā tāds ir tātad IP pakešu hederi, tas ir, ja mēs to varētu vienkāršot salīdzināt ar telefonu sakariem, tad tas varētu būt telefona numurs, laiks, abonents iespējams un tad šīs te saraksts uz kurieni, kurā brīdī ir zvanījis tāda telefona izdruku, bet šajā kontekstā tas ir ar IP protokolu. No turienes tātad tiek paņemta tikai paketes galvena un apskatīti tāda lielumi kā IP adrese, protokols, kaut kāds laiks, jeb timestamps, portu numuri un konekcija ilgumi. Saturs šajā gadījumā netiek aiztikts un netiek apskatīts un netiek saglabāts. Tātad nekāda satura izpēta tur nav iespējama. Nesoties uz to, šī informācija ir ļoti liederīga un nepieciešama incidenta analīzē. Un tas, kāpēc būtu svarīgi arī skolā, jeb izglītības iestādēs šo lietu nodrošināt, tātad NetFlow datu saglabāšanu, ir tādēļ, ka elektronisko sakaru likums un MK noteikumi, precīzi numuri tagad neatceros, bet tas ir noskaidrojums, nosaka, kas ir saglabājamie dati un kas elektronisko sakaru komersantiem ir jāsaglabā. Un tā problēma, ar ko mēs esam saskārušies, ir tā, ka šo likumu jeb noteikumus var tulkot katrs jurists jeb iestādes vai uzņēmuma pārstāvis, kā viņam labpatīk. Un, protams, ja es esmu uzņēmējs un man interesē peļņa, kas ir tīri dabiski, tad es centīšos darīt tā, lai man izmaksas būtu pēc iespējas mazākas. Un tad liela elektronisko sakaru komersanti šo prasību iztulkojuši, ka jāsaglabā ir tikai lietotājs, piesaisti pie IP adreses konkrētā laikā, respektīvi papildus dati, kurā brīdī lietotājs, kam ir slēdzies klāt ar kādiem protokoliem un kādus portus vai servisus ir pieprasījis, netiek
šobrīd nodrošināt, diemžēl. Šī schēma parāda apmēram, kā varētu veidot ar zemām izmaksām, jeb reizēm pat varbūt vispār bez izmaksām, tikai ar cilvēku resursiem šāda sistēma. Tai varētu skolas ietvaros, protams, atšķirīgi varbūt šie te tīkli izmēri, un man patiesībā nav zināms, kā notiek jūsu iestādēs šī te datortīkla administrēšana, vai tas ir kāds departaments vai speciāli cilvēki atbilstošos amatos, vai tas ir tas pats informātikas skolotājs, kas to dara. Bet jebkurā gadījumā ir viss, kas ir vajadzīgs, lai šo nodrošinātu, var atrast vecu darbtiesību, kas vairs netiek lietot, viņas jauda būs pietiekama, lai to izdarītu. Un tad vienkārši tīkla topoloģija atbilstoši ievietot šo iekārtu, kas vāks šo informāciju. Un tas laiks, cik tā informācija tiks uzglabāta, ir atkarīgs no diska vietas. Labāk, lai ir kaut cik, nekā necik, bet likums nosaka, ka ir jāglabā 18 mēneši. Tātad tas, kā konkrēti šis NFDump un NFSEN, tas ir NFDump kā tāds ir iekšsī rakstīts rīku kopums, kas nav tā kā viens rīks tikai, bet tā kā dēmonu kopums, un viņam kā tāda vizuālā cepura ir iekš PHP rakstīts NFSEN frameworks, kas ir priekš lietotāja draudzīgāka vide. Tas, kas ir redzams, tātad šie te kvadrātiņi, kas ir NFCAPD, tie ir dēmoni, kas ir programmatūras moduļi, kas savāc NetFlow plūsmu no maršrutētājiem. Šajā gadījumā tas varētu būt, ja maršrutētājs atbalsta šādu funkcionalitāti, to varētu darīt tādā veidā. Ja neatbalsta, tad tiek veidots vai no komutatorā spoguļports, jeb ielikt šī iekārta starp tīklu un starp maršrutētāju. Tad tiek šī informācija visa akumulēta un saglabāta failos. Datubāze netiek veidota. Tālāk filtrācija un nosacījuma veidošana ļoti līdzīgi TCP dump sintaksei. Un faktiski to pirmo bildi un vizuālo informāciju var uztvert jau bez specifisku filtru izveidošanas. CERTLV ir rīkojis vairākus seminārus, kā šo rīku var uzinstalēt, ieviest jūsu infrastruktūrā un tā tālāk. Tie gan vairāk ir bijuši semināri priekš IT atbildīgajām personēm valsts un pašvaldību iestādēs par IT drošību. Bet, ja arī šai auditorijai ir interese un būs cilvēki, kas to vēlētos, tad laipni aicināti. Un tā vizuālā daļa, kas ir tam... Šim rīku kopumam ir NFSEN. Viņi strādā ar to informāciju, ko es iepriekš aprakstīju. Un tas, kas ir redzams, ir šādas bildes. Un cilvēkam ir tendence vizuālo informāciju uztvert vieglāk nekā šo lielo lērumu ar tekstu vai tehnisko informāciju. Un tas, kas ir piemēram redzams, ir šie anomālijas, ko varētu nosaukt par pīķiem. Un tas varētu palīdzēt saprast, kas tīklā kaut kādā brīdī ir bijis acīmredzami slikts. Tas ir profila piemērs. Es neiedziļināšos daudzās tajās detaļās, jo šis tā kā nav īsti pamācība kurs, bet idejas izstāstīšanai. Tātad šajā gadījumā, kas ir redzams, ir šeit ir acīmredzama anomālija, kur šajā gadījumā tās ir plūsmas, kas ir piekāpušas. Stipri augstu, bet visticamāk arī pakešu skaits sekundē tajā brīdī būs tāds pats. Un tad tas, ko ar šo rīku var izdarīt, ir laika sprīdi, kurā anomālija ir novērota. Var iezīmēt, apskatīt tikai šo segmentu un pētīt, kāpēc šī anomālija tur ir veidojusies. Un no vizuālās informācijas iedziļināties jau tehniskā informācijā, kas būs pats NetFlow. Tāpat ir iespējams veidot arī es teiktu primitīvu IDS sistēmu. Teorētiski viņu var arī evolucionēt līdz IPS sistēmai, tātad Incident Prevention System. Bet ideja tātad ir tāda, ka var izveidot trauksmi, kurā mēs kādā laika periodā, pieņemsim nedēļas laikā, novērojam, kas ir normālā situācija tīklā,
šis sadalījums pa stundām, zilā līnija ir 24 stundu vidējais noslogojums. Un tad pēc, visticamāk parasti pēc pakešu skaitas, tās anomālijas tiks izķertas un vērot šīs te atkāpes no normas. Mēs varam nodefinēt, kas ir normālā uzvedība tīklā, un atkāpes no normas var tātad izsaukt kaut kādas trauksmes, vai tas būtu e-pasts administratoram vai atbildīgai personai, vai arī kāda jau programmatūriska darbība, piemēram, kaut ko pārslēgt, atslēgt vai samainīt. Tas gan ir, šī funkcionalitāte gan ir jāprogrammē pašam klāt. Tā nav paredzēta šajā rīkā. Un tātad tas, kas būtu pats primitīvākais, ko var darīt, ir tātad, ja mums ir anomāli maz pakešu skaits, tātad visticamāk kaut kas ir noticies ar internetu pieslēgumu un nestrādā kaut kāds servis. Ja mums ir anomāli liels pakešu skaits, tad visticamāk ir kaut kāds uzbrukums vai kāds servis izgājis no irīnas vai strādā anomāli un izraisa šādas reakcijas. Tātad no reāla incidenta piemērs, kā šis rīks palīdz izprast situāciju, ir šis te labajā pusē apakšā. Šajā gadījumā tika veikts smurfa ataks, jeb uzbrukums, kurā iesaistās nepareizi nokonfigurēta tīkla mašīnas, sūtot ICMP atbildes uz upura IP adresi, tādā veidā pārslogojot viņa kanālu. Tā tehnoloģija ir ļoti veca, bet apbrīnojami ir tas, ka viņi strādā joprojām 2013. Gadā, un šis ir Latvijā novērots incidents. Un tas, ko var redzēt, tātad iedziļinoties no bildītes pašā NetFlow informācijā, ir, tātad mēs redzam, šī kreisajā pusē ir uzbrūkošā daļa ICMP protokols, IP adreses ir absolūti dažādas un atšķirīgas, un tātad mērķa IP adrese ir mūsu infrastruktūras kaut kāda mašīna. Šajā gadījumā visu šo informāciju izvelkot no NetFlow kolektora un apstrādājot viņu sakārtotā veidā, sakārtojot ar IP adreses pēc secības, var redzēt uzreiz aizdomīgu kā pavedienu, kad no vairākām C klasēm ir virkne IP adrešu, kuras piedalās uzbrukumā. Ja tas būtu botnets, jeb robotu tīkls, kur ir tātad klasiskais šīs te kompromitēto mašīnu kopums, tad visticamāk tas tā nenotikt, jo ļoti reti, kad ir vienā C klasē tik liela virkne mašīnu kompromitēts, tā jau ir anomālija. Un tas, ko šis pasaka faktiski jau priekšā ir, kad ir vērts patestēt, kas tie ir pa tīkliem. Un ja mēs atrodam no šiem tīkliem broadcast adreses, tātad, ja mums vesela C klase broadcast adrese bieži vien ir 255, tad mēs varam viņu nopingot, piemēram, un redzēt, ka ICMP pakets nāk no random IP adresēm tajā C klasē. Un tādā veidā incidentu atrisināt un identificēt uzbrukuma metodu ir palīdzējis šis te rīks. Tas ir tikai viens piemērs, bet viņam pielietojumi ir bezgalu daudz, bet izpratnē pietiks ar šo, es domāju. Nākamais, kas ir ļoti aktuāls un jāatzīst, gan smagnējs šis rīks ir, bet viņš tomēr tiek diezgan labi izmantots internetu sabiedrībā. Ir šis te OSIM no AlionVault, tas ir rīku kopums faktiski, šis ir frameworks, kurš satur visu, tātad arī NFSEN un NFDAMP šie rīki, ko es iepriekš aprakstīju un parādīju tās vizualizācijas, ir iekļauti šajā platformā. Tas, kas tur vēl nāk klāt, ir šis te princips, kur ir informācijas ieguve un glabāšana darbojās pēc klienta servera principa. Tātad visas mašīnas, kuras mēs gribam monitorēt savā tīklā, ir jāaprīko, jeb uz viņām jāuzinstalē, ir šis te klienta programmatūra, kas sūtīs šo informāciju uz kolektoru, jeb centrālo serveru, kurš viņu apstrādās, apkopos un analizēs. Tās analīzes metodas un iespējas arī ir ļoti atšķirīgas un dažādas. Ir iespējams savākt no visām darbstacijām pretvīrus programmatūras žurnāla failus un centralizēt viņus apskatīt, monitorēt, veidot automātiskas trauksmes un tā tālāk, kas stipri paaugstina efektivitāti.
Tāpat arī pašu Windows mašīnu menedžments līdz zināmai robežai ir iespējams ar šī rīka palīdzību. Nezināmu iekārtu identificēšana, jeb iekārtu identificēšana, kurām nav jābūt jūsu tīklā, ir iespējama arī ar šo rīku. Nu, to varētu nosaukt par tīkla skanēšanu ar dažādiem rīkiem, kas jau ir iekļauti šajā rīku kopā. Tāpat arī iespējams attiecīgi aprīkojot šo te serveri, jeb mašīnu, kas veiks šīs funkcijas, skanēt bezvadu tīklus apkārt jūsu teritorijai. Tātad viens no riskiem, kas arī uzbūvējot kvalitatīvu un droši bezvadu tīklu, ir šie te viltus access pointi, ja viņus tā var nosaukt, kur vai nu cilvēks ar ļauniem nodomiem vai cilvēks ar varbūt nodomiem, kas nav ļauni, bet vienkāršojot savu darbu, mēģina pieslēgt nesankcionētu access pointu vai bezvadu ierīci, kas tālāk nodrošina piekļuvi nekontrolējumu pie jūsu tīkla. Arī šo risku var menedžēt ar šo rīku kopumu. Tāpat arī Exchange log failu analīze un uzkrāšana. Un žurnāla failus no incidenta analīzes viedokļa es varētu teikt, ka jo vairāk žurnāla failu, jo labāk, bet ir vienmēr šie divi svaru kausi, kad ja viņi ir ļoti daudz un viņi netiek normāli apstrādāti un uzglabāti, tad tas ir vienkārši tāds milzīgs kalns ar nederīgu informāciju, kurā tad ir ļoti sarežģīti orientēties un ja viņas ir daudz, tad viņu parasti neviens negrib arī pētīt. Tad šis risinājums varētu atvieglot darbu tam cilvēkam, kam varbūt ar to jānodarbojās. Šajā gadījumā ir arī piemērs, kur pretvīrusu programmatūra centralizēts sūta, tātad uz centralizētu kolektoru visas mašīnas savus žurnāla failus un administrators jeb atbildīgā persona par IT drošību iestādē var šo bildi kopumā jau redzēt un ātri identificēt, kurā vietā ir problēma un kam jāpievērš uzmanība. Tātad par bezvadu tīkliem un viņu izvēli un pielietošanu es neiedziļināšos jau tādās sarežģītās un advancētās lietās, bet lai cik tas garlaicīgi varbūt neliktos kādam, bet šī tēma ir joprojām aktuāla un teiksim, veicot arī pētījumus CERT ietvaros, mēs braukājām apkārt Rīgai skanējot tīklus, tā situācija ir vienkārši biedējoša, jāatklāti. Ir ļoti liels skaits atvērtu access point, kurus var lietot jebkurš, un vispār tas pētījums arī tika veikts tāpēc, kad mums bija pietiekoši liels incidentu skaits, kuros tika izmantot viesnīca un citu iestāžu atvērti access pointi, lai veiktu uzbrukumus finansu iestādēm un citām iestādēm, slēpjot savu īsto vietu identitāti. Protams, ir arī citas metodes, kas pat ir efektīvākas, bet šī problēma ir aktuāla ne tikai Latvijā, bet mums viņu ļoti daudz. Tāpat arī šī bezvadu tīkla lietotāja autenticēšana ar tātad web autentikācijas metodēm. Ir parasti mājaslapa, tad firewalls ir nokonfigurēts tā, ka bezvadu tīkla lietotājs tiek pārsūtīts uz mājaslapu, kur viņam ir jānorāda savus lietotāja vārds un paroli, bet arī šī metode ir 99% gadījuma apējama. Viens piemērs varētu būt enkapsulējot visu datu plūsmu iekš DNS datu plūsmas, jeb DNS pieprasījumiem, un DNS pieprasījumi parasti vienmēr ir atļauti. Viss, kas ir uzbrucējumam nepieciešams, ir savā kontrolē kaut kāds DNS serveris un zona, un neautentificējoties šajā te mājaslapā, jeb rīkā, kas pieļauj piekļuvu bezvadu tīklam, viņš var apiet to veikt uzbrukumu, un uzbrukumā parādīsies jūsu iestādes IP adrese. Tad tālāk, ja tas uzbrukums būs bijis pietiekami nopietnis un pievērsta būs CERT un policijas uzmanība, tad ir nevajadzīga skaidrošanās. Tas, kam vēl es gribētu pievērst uzmanību šajā kontekstā, ir tātad šo tīklu un tehnoloģiju izmantošana mācību iestādēs, kur mēs esam novērojuši, ka bieži vien ir tā, ka skolniekiem
šī ta izpratne par to, kādas ir apiešanas metodas ir un kā vispār lietot šīs tehnoloģijas ir daudz augstāka nekā pašiem skolotājiem. Un tas bēdīgais ir tas, ka viņi arī to reizēm izmanto tādos nepārāk labos nolūkos un arī bērni reizēm ir nežēlīgi. Un ir bijuši gadījumi, kur skolotājiem ir kompromitēti laptopi, ir kompromitētas mobilās ierīces. Piemēram, skolotājs atstāja savu mobilo telefonu vai planšeti uz galda klasē, iziet, un tad mūsdienu skolnieks ir pietiekami attapīgs, lai kādu joku izstrādāt ar šīm ierīcēm. Labākajā gadījumā tas būs tikai joks, sliktākā gadījumā tā būs spiegošanas programmatūra, kas nozags visas jūsu paroles. Šajā gadījumā, kur mēs esam strādājuši arī pie incidenta, kur ir e-klases piekļuvas dati nozagti, un skolnieki ir labojuši paši, kas viņam liekās labojams, un tā tālāk. Tāpēc es aicinātu ļoti prātīgi izsvērt, kur jūs atstājat savas iekārtas, kam jūs slēdzaties klāt, vai tīkls ir viens un tas pats, ko lieto skolotāji un ko lieto skolnieki skolā. Ja jā, tad apzināties riskus un tā tālāk. Un tas, ko papildus vēl incidentiem, pie kuriem esam strādājuši, gribētu teikt, kad ir vairāki gadījumi, kas ir nonākuši arī līdz policijai, kur beigās, ka mēs esam atraduši arī cilvēku, kas ir veicis uzbrukums, izrādās tas ir 16-gadīgs puika, kurš mācās vēl skolā, un ir pagalam žēl, kad viņam faktiski visu dzīvi biogrāfijā tagad būs ieraksts, ka viņam ir bijusi krimināllieta. Faktiski tas nozīmē, ka darbs bankā, valsts iestādēs, kurām tas interesē, tāda šīta biogrāfija un citos nopietnos uzņēmumos, kas ir, kuriem ir iespējas pārbaudīt šo informāciju vai konkrētais potenciālais darbinieks ir ar kādu tādu nelāgu pagātni vai nav, tad šīta darba vieta un iespējas izpaliks. Tāpat arī šīs nepatikšanas, kas sekotam līdzi, ir reizēm, protams, ir jābūt kaut kādam sodam par šīm te darbībām, bet reizēm ir žēl, kad ir cilvēks, kurš faktiski ir talantīgs, bet savas zināšanas ir izmantojis tādā negatīvā virzienā. Un tas rezultāts ir tāds, ka viņš faktiski varbūt pat vēl vairāk tiek demotivēt šīs zināšanas attīstīt tādā labākā gultnē. Un no piemēriem, kur arī šis te jaunietis bija apcietināts, tas nebija Rīgā, bet ir arī bijuši Rīgā, bet tāds tiešām ilgstoši uzbrukums veicoši bija vairāk kā 50 km tālāk no Rīgas pilsēta, kur šis te skolnieks, viņa profils varētu būt aprakstāms tāds, kā viņš ļoti noslēgts sevī, komunikācija ar skolniekiem ir diezgan ierobežot un varētu teikt, kad atstumts ir bijis, iespējams, tam ir kaut kāda iemesla ģimenē vai vēl kaut kā, bet to noteikti varēja laicīgi pamanīt, kad arī viņam šī interese, tātad Microsoft Office programmatūru kursā, tātad, ko skolā pasniedz, tātad Excel, Word un tā tālāk, viņš rādīja ļoti sliktas sekmes un viņam tas absolūti neinteresēja. Bet tas nebūtu nenozīmē, ka citā virzienā viņam šī interese neveidojās. Un skolotājs bija pamanījis, ka viņš pavadīja pietiekami daudz laika pie datora ārpus klases, kas bija iespējams skolā, un arī mājās viņš lietoja ļoti daudz datoru, un vecāki, protams, neizprot, ko viņš tur īsti dara. Tas, kas vēl ir ļoti interesanti, ir, ka vajadzētu, manuprāt, atbalstīt skolnieku interesēšanu par IT drošību. Lai to varētu atbalstīt un veidot un veicināt, ir jābūt arī skolotāju. Un vēl svarīgāk arī valsts un attiecīgo ministriju atbalstam. Ļoti interesanta iniciatīva ir Lielbritānijai, kas ir šogad palaist. Šeit būs redzama saite, ko vēlāk varēs apskatīt. Tiešām iesaku izlasīt un iepazīties. Un tad jautājums vēl auditorijai ir, kad CERT.lv ir veidojuši video lekcijas skolām, piedalījās 12 skolas, 427 skolēni it kā ir skatījušies šo video lekciju materiālu.
Un jautājums būtu, vai kaut kas tāds būtu nepieciešams nākotnē, vai ir kaut kādas konkrētas tēmas, kuras jūs varētu ieteikt, kuras jūsuprāt būtu interesantākas skolniekiem, uz kurām mēs varētu koncentrēties. Un kāds būtu tas formāts, vai ir vajadzīga live video konference, tad vienīgi ir jāsaskaņo šis te laiks ar mācību stundu, vai to var veidot kā ierakstu, kas būtu materiāls arī skolotājiem, ko var rādīt. Tas, protams, iespējams, ir kaut kādā veidā arī papildus jāsaskaņo. Un, jā, tad links, jeb saite uz pašu videokonferenci, kas jau ir bijusi pa mobilām ierīcēm, ir redzama lejā. Tas, ko vēl varētu aicināt, ir tātad CERT.lv, esi drošs portāls, kurš ir domāts jebkuram, kurš nav IT drošības speciālists. Šeit, ja jums ir kāda informācija vai tēma, kuru vēlaties dziļāk izpētīt, mēs gribētu par to zināt. Ja jums ir kāds raksts padomā, ko jūs pats varētu radīt, kas būtu noderīgs sabiedrībai, mēs arī to labprāt pieņemtu. Un pētniecība studija ietvaros ir tas, kas šobrīd, nu, mēs viņu tā kā mēģinām atbalstīt, bet tas resurss, arī cilvēku resurss, CERT.lv ir pietiekoši. Mas, lai nevarētu to izvērst lielā mērogā, bet bakalaura darbu un maģistra darbu izveidē tiek piesaistīti šeit CERT.lv speciālisti. Un tas, ko mēs gribētu aicināt Latvijas sabiedrību, ir arī valsts sektora, kad šī pētniecības studija ietvaros IT drošības virzienā ir jāattīst, un šobrīd viņi ir absolūti nepietiekami. Ja mēs skatāmies uz Igaunijas piemēru, tad viņu universitātē šī tendence jau ir virzīta stipri sen, jau vairāk kā 10 gadi. Paldies par uzmanību. Varbūt viens īs jautājums no auditorijas ir. Nāku. Vēl labāk. Jā, nu, es domāju, ka vajadzētu šo te piemēru pastāstīt, kad kādas ir sekas, kad noķers. Vai noķers, es nezinu. Es pie katra incidenta, pie kura mēs strādājam, es nezinu, kāds būs iznākums. Bet tad, kad iznākums ir, tad noķer. Tās sekas ir nepatīkamas, un tad, protams, stāsti, kad es ar datoriem vispār neko nesaprotu. Un šis pats stāsts ir dzirdams arī no slavenā hakeri, ko mēģina izdot Amerikai. Vai tiešām tā ir, ka viņš nesaprot, es nezinu. Mēs pie tā neesam strādājuši, bet tā ir tā tendence cilvēkiem, kad dabūm pa biksēm, tad neko vairs nesaprot. Es domāju, ka vairāk jautājumus arī neuzdosim, bet man ir mazliet precizējuši, varbūt jautājums. CERT atbildība, tas ir jūs palīdzat, teiksim... Visa Latvijas IT telpa. Jā, bet tieši tas, kas attiecās uz izmeklēšanu vispārējo procesu. Jūs palīdzat atrast konkrēti, teiksim, nu, līdz cilvēkam un tālāk nododat datus tiesību sargājušiem. Jā. Ok, paldies. Reizēm tas nav līdz konkrētam cilvēkam, jo tās pilnvaras atšķirās, protams, kādas ir mums un kādas ir tiesību sargājušām iestādēm, bet reizēm tās pilnvaras nav nepieciešamas, lai atrastu konkrētu cilvēku. Paldies. Un nākamo mēs aicinām Agriņu Kiķenko, kurš jau ir salicis kaut kādus maziņas ierīces, sauksim tā, uz skatuves, un pēc viņa arī prezentācijas, kura ir uz darba virsmas, būs iespēja tātad pārtraukumā pienākt, apskatīties un varbūt pajautāt vēl kādas nianses par to, kas notiek RTU saistībā ar robotiem. Labdien! Mans vārds ir Agris Nikitenko. Esmu no RTU datorzinātnes informācijas tehnoloģiju fakultātes. Esmu tur divās, varētu teikt, vairākās kvalitātēs. Pirmkārt, dekāna vietnieks mācību darbā, tad tieši saistība ar studentiem.
Esmu arī docents un pētnieks, tā teikt, un man aizraušanās ir roboti, un esmu arī RTU robotikas kluba dalībnieks. Nu, teiksim, pirms es sāku savu stāstījumu, es vēlos pateikt par stāstījumu mērķis. Mērķis ir informēt jūs par, nu, teiksim, mūsu pieredzi sadarbībā ar Latvijas skolām, ar skolniekiem dažādos veidos. Tas ir arī gan semināri bijuši, gan arī atsevišķi projektiņi sadarbības. Lūk, un varbūt dalīties nedaudz savās pārdomās par to, cik tas ir labi vai slikti, kā tas var palīdzēt skolām, kā tas var palīdzēt arī mums. Neapšaubām, tur ir arī mūsu interesi, jo mums dikti gribās vairāk inženierus, gan kamēr viņi studē, gan arī vēlāk, kad ir absolvē. Lūk, nu, un ir arī neliela pieredze sadarbībā ar ārvalstu, nu, teiksim, augstskolām šajā jomā. Nu, un tur ir zināmas atziņas, par kurām es tūlīt pastāstīšu. Nu, pirmkārtām, kas ir tie, kas darbojās visos šajos pasākumos, tas nav tikai RTU robotikas klubs vai es personīgi, tur ir faktiski kādi cilvēki 30 vismaz, un ir arī RTU elektronikas klubs, studentu parlaments, mūsu fakultātes studentu pašpārvalde, te ir jāuzteic īpaši studentu parlaments un pašpārvaldes, jo viņi visi strādā pilnīgi brīvprātīgi un palīdz mums organizēt. Es ceru jums zināmo pasākumu robotika, kas notiek katru gadu, gan šeit, gan arī faktiski arī ārpus Latvijas. Mēs palīdzam igauņu kolēģiem un lietuviešu kolēģiem organizēt. Lūk, nu, un ir dažādi citi brīvprātīgie, tai skaita arī no skolām pasniedzēji, kas ir ļoti pretimnākoši, un pašvaldību pārstāvi, kas palīdz mums šos pasākumus organizēt. Nu, un bez šaubām mūsu sautīgais mērķis, kā jūs minēji, ir palielināt inženieru zinātnes un dabas zinātnes gribošo studentu skaitu. Lūk, nu, mūsu skatījumā tas ir cēls mērķis no manas perspektīvas, ja, bet ir arī labi, ka šie cilvēki pēc tam kā absolventi nonāk industrijā un zināmā mērā veicina mūsu tās labklājības celšanu. Vai ne? Lūk, nu, galvenie pasākumi, nu, faktiski tā galvenā pieredze pēdējos trijos gados, ieskaitot šo gadu, un lielākais projekts, ar kuru mēs sākām, faktiski ar kuru visa šī semināra padarīšana sākās, ir ICT DCNet, tur ir vai seši partneri, Igaunijā Tartu universitāte, pie mums tas ir IT klāsteris, eksportējošu uzņēmumu, tādas asociācija apvienība, nu, klāsteris, jā. Lūk, Ventspils augsto tehnoloģiju parks, Rīgas Tehniskā universitāte, nu, un tad jau mēs tur visi tādi draugu pulciņš arī no RTU robotikas kluba. Mēs noorganizējām 26 seminārus gan Latvijā, gan Igaunijā, tāda 13 šeit Latvijā, 13 Igaunijā, un katrs seminārs sastāvēja no faktiski divām atsevišķām daļām, divu dienu tie semināri bija. Nu, es drīzāk viņu sauktu nevis kā semināru, tas nav tā, ka tur lektors kaut ko stāst un pārējie klausās un pierakstas, drīzāk tāda radošā darbnīca. Lūk, un pirmajā dienā skolnieki tika iepazīstināti ar Lego robotiem, un te jāsaka, ir atkal varēja faktiski tā labvēlīgi apskaust igauņu kolēģis, kur viņiem patiešām ir tāds ļoti solīds valsts atbalsts, un faktiski viņi visās skolās ir spējīgi nodrošināt gan robotus, gan arī pasniedzējus apmācīt, lai šos robotus izmantot, un izmantot arī, nu, es nezinu, viņiem tāds priekšmets līdzīgi, kā mums ir tehnoloģija, tad viņi tajā priekšmetā arī tur māc robotiņus programmēt, un tam līdzīgi darboties. Es zinu, ka Latvijā ir CS pusē, tur jau ir faktiski arī Lego līgas, tāda kustība, varētu teikt, tur pa vidzemi, un man ir liels prieks par to. Lūk, nu un katrā no semināriem mēs uzņēmām 30 cilvēkus, tas ir 30 skolniekus. Te ir atkal jāuzteic skolas, ja šeit ir kāds pārstāvis no skolām, kur mēs bijām ar semināriem, liels jums paldies, jo tur visas tās ēdināšanas padarīšanas bija vajadzīgas un gulēšana un viss pārējais. Lūk, nu un kopā mēs apmeklējām 20 pilsētas, vairāk kā 100 roboti tika izdalīti vienkārši skolām. Nu, jācer, ka te nav kāds no uzraugošās organizācijas, mēs to nedrīkstējām darīt, bet nu, mēs tos robotus atdāvinājām vienkārši, jo nu, teiksim, nav jau jēga, nu, tu tur pamācies to robotiņu visi forši un cilvēki aizbrauc un tas robots arī aizbrauc līdzi. Lūk, nu, tā ir arī igauņu patiesībā pieredze, kas man nepatika,
kad viņi tos Lego robotiņus faktiski tā kā no čemodāna izvelk, pamācamies tur kādas pāris stundas, čemodāns aizveram ciet, čau. Lūk, nu tas tā nedarbojās. Vērtīgi ir, ka tas robotiņš paliek skolā, skolnieks viņu pat var aiznest mājās, vecākiem parādīt draugiem, nu un tad tur tā interese arī rodās. Lūk. Nu, man liekas, ir ļoti vērtīgi tas, ka šī projekta ietvaros faktiski radās arī produkts, kas pašlaik ir Argus tur tajā veikalā var nopirkt viņu, ja? Teiksim, tāds programmējums modulis, kuru mēs izmantojam semināros tieši programmēšanas mācīšanai. Un arī vairāki roboti, daži no tiem ir redzami šeit, varēs viņus tur aptaustīt un paskatīties tūmā, bet, nu, teiksim, tādas detaļas es ar par tiem pastāstīšu. Tā nākamais būtiskais projekts, ir, kas vēl ir ar vienu aktuāls, ir tehniskās jaunradzes dienas, tas ir LIAP atbalstīts projekts, kur mēs katru gadu rudenī braucam uz piecām pilsētām, diemžēl tās ir lielpilsētas, Rīgu ieskaitot. Lūk, un, nu, un tad arī organizējam tādas radošās darbnīcas, un robotika ir tikai viena no, varētu teikt, tādām sekcijām, tur ir gan ķīmija, gan fizika, nu kā kur reiz, tur pa gadiem nedaudz mainās varbūt un tā. Un arī vienā seminārā ir apmēram 60 cilvēki, tas tie 56, ko es esmu norādījis, tas ir tāds vidējs skaitlis, un arī tiek dalīti pa grupām, jo vienam cilvēkam to robotiņu gan salodēt, gan programmēt, gan pēc tam tur priecāties nav interesanti. Diviem ir jautrāk, tad viņi viens otru palīdz, tur atbalsta un tam līdzīgi. Tas zināmā mērā mēs pārņēmām to domu arī, nu, faktiski viena tāda programmēšanas pieeja ir, ka tur diva tā sēž cilvēki un viens otru tur, kā lai saka, atbalsta un iesaka, un tad tā programmēšana iet ātrāk uz priekšu. Nu, te tas lieliski arī var novērot, tas patiešām lieliski darbojās. Lūk. Un tad ir dažādi citi, es teiktu, tā specifiskāki pasākumi, piemēram, Jelgavas metāla dienas, uz kuriem mēs tur regulāri braucam ar metāla apstrādes un mašīnu būves asociācijas atbalstu un aicinājumu un dažādi citi pasākumi. Teiksim, arī tas faktiski tas robotiņu vai konstruktoru klāsts, ko mēs tur izmantojam, ir stingri atkarīgs no paša pasākuma formāta, jo nu, jūs labi saprotat, ka to robotu salodē, tas ir vairākas stundas, vienkārši cilvēks ar lodām uz sēž un tur nekāda prieka nav. Tas faktiski, ja pats pasākums ir uz kādām 4 stundām, tad tur robotu nevar paspēt uzbūvēt. Mēs būvējam dažādus citus tādus elektroniskus ķiņķēziņus, kas tur kustās un brauc un pa līniju seko un tādā veidā rosinam to radošo domu. Lūk. Nu un visbeidzot, man liekas, tas tāds labs veiksmes stāsts ir robotikas sacensības, kuras mēs jau kopš 2007. Gada organizējam. Un jāsāk lielīties ir, ka mēs savācam no 3 Baltijas valstīm apmēram 150 robotus, kas ir būtībā tīri pašu spēkiem organizēts pasākums. Nu, līdzīgi pasākumi ir tādi lieli ir Eiropā, kas arī notiek Vīnē katru gadu, viņi savāca apmēram 500 robotus, bet tas ir no 20 Eiropas valstīm. Tā kā mēs esam radošāki par viņiem, tā teikt. Lūk. Nu, un arī mūsu panākumi viņu sacensībās arī tieši to pašu norāda. Vēl kas ir ļoti būtiski, ir, un to es tur pie secinājumiem vēlreiz uzsvēršu, tas, ka varbūt atšķirībā no Igauņiem mēs ļaujot skolniekiem pašiem lodēt, pašiem skrūvēt, nu, kļūdīties, nodedzināt dažkārt ar tur tos robotus, bet nu, tas ir sīkums, vai ne? Lūk, mēs viņiem rosinām tādu, es teiktu, tādu ilgāk paliekošu efektu. Viņiem kaut kā ilgāk grib, nu, teiksim, viņiem gribās arī pēc tam nodarboties ar to. Un tas to lieliski pierāda manas minētās sacensības, kad vienu lielu daļu no tiem robotiem, apmēram 2/3, ir patiešām tie ir skolnieki, kas pie mums atnāk. Un tas ir ļoti pārsteidzoši, teiksim tā. Pirmajās reizēs, kad, teiksim, mums likās, ka nu, mēs paši tur tādu veču savāksimies ar robotiem, jā, bet tur lielākā daļa bija skolnieki, nu, tas mūs pozitīvi, protams, pārsteidz. Lūk, Igaunijas sacensībās, viņam arī lielas sacensības, nedaudz varbūt robotu skaitu ziņā mazākas nekā mums, bet viņiem tur tās disciplīnas nedaudz daudzveidīgākas, lūk. Viņiem skolnieki ir stingri mazāk, viņiem ir studenti pārsvarā, kas nāk, nu, studenti un tādu pieredzējuši inženieri. Lūk, līdz ar to es domāju, šie semināri, kurus mēs organizējam pa viņa bradošās darbinītes, pa visu Latviju ir labākas, teiksim tā, nekā viņu tā Lego pieeju vai universitāšu mācīšana. Lūk. Nu, kopīgais dalībnieku skaits, kā jūs redzat, pēdējos 3 gados, ieskaitot šogad, ir apmēram 2000 skolnieki,
Viena daļa uz tām skolām, kur mēs braucam vairākas reizes, protams, ir skolnieki, kas nāk vairākas reizes uz vienu un to pašu pasākumu, viņiem patīk, un viņi nāk arī tehniskās jaunradas dienās. Mēs esam novērojuši, ka ir skolnieki, kas ir vairākas reizes jau pie mums bijuši un turpina nāk, teiksim tā. Līdz ar to tie nav 2000 unikāli gadījumi, nu, tur, teiksim, kādi 1900 varbūt tie ir unikāli. Ja? Bet ar vienu, man liekas, skaits ir pietiekami liels. Protams, salīdzinot ar kādu kārtīgu Rīgas skolu, tas ir apmēram tik pat daudz studenti, varbūt tie skolnieki, es atvainojos, bet no ar vienu, kā jūs redzat, tas īstais ražas laiks bija pagājušais gads, nu, tur mums sakrit vairāki projekti vienlaicīgi, un patiešām to apmeklējumu skaits bija liels, bet nu, arī šis gads nav slikts, un es domāju, kad mēs sasniegsim 2011. Gada to izmēru, jeb apjomu, skolnieku apjomu, jo vēl ir tehniskās jaunradas dienas un dažādas citas aktivitātes, kas ir paredzētas tieši rudenī. Lūk. Nu, un nedaudz par tiem konstruktoriņiem, kurus mēs izmantojam. Tā es pamēģināšu arī. O, var redzēt. Nu, visi viņi ir redzami šeit lejā, tos var tur aptaustīt. Šis ir konstruktoriņš, kas ir sumo robots, kuru mēs kopā ar igauņiem, kā jau es teicu, projektu ietvaros izstrādājām, un viņš patiešām bija ļoti veiksmīgs tajā ziņā, kad puiši, kas izstrādāja, viņi uzbūvēja tā kā konstruktoru. Un izņemot augšā esošo tur tādu programmējumu moduli, visu pārējo skolnieki vienas dienas laikā arī lieliski spēja salodēt, samontēt, saskrūvēt. Nu, diemžēl uzprogrammēt nepaspēju, jo nu, tas, teiksim, vienas dienas formāts ir par īsu, lai iemācītu programmēt, un tas ir pašsaprotam, vai ne? Un tad mēs viņiem devām tādas programmatūras sagatavas, kur faktiski viņiem atsevišķas rindiņas vai atsevišķi parametri ir jāpamaina, un viņi var iegūt dažādus robotu darbības režīmus, dažādas stratēģijas tur izveidot. Nu, un dienas beigās ir sacensības, nu, kur uzvars stiprākais, protams, liela prieki, ovācijas, nu, un tā tālāk. Ja. Lūk, tad ir tāds tehnisko jaunradas dienu ietvaros mēs izstrādājām robotu līnijas sakotāju, nu, kur mērķis ir faktiski pēc iespējas ātrāk izbraukt ar tādu maršrutu pa melnu līniju uz baltu fonu, un nedaudz pamainot šeit faktiski motorus, uzliekot jaudīgāku šie roboti vinnēji Igaunijā, visu pirmās trīs vietas paņēja. Tā kā tas bija ļoti negaidīti, jo viņi bija nopirkuši internetu veikalā rūpnieciski ražot, nu, tā masveidā ražotas kaut kādas tur tādas robotiņas, nu, viņiem nesanāca, bet mums sanāca. Lūk, nu, un visbeidzot, jā, te man jāpajautā, vai ir kāds no Valmieras valsts gimnāzijas skolotājs? Ir, aha, nu, tad es jums publiski atvainojos, kad šīs apakšā redzamās lietas vēl nav nonākušas pie jums, viņām bija jānonāk pie jums martā. Nu, tagad viņš šeit ir, jūs varēsiet paskatīties, kādas viņas izskatās. Ja? Nu, tur dažādu iemeslu dēļ mēs faktiski kavējamies ar to izstrādi, bet tas, kas ir izstrādāts, ir patiešām labs. Un tas ir konstruktors, kas sastāv, nu, es teiktu tā, viņam būtu jāsastāv no šīm trim daļām. Tātad pirmkārt tam tas ir konstruktoriņš, kur skolniekam ir iespēja apgūt elektronikas pamatus, nu, tur visādus slēdzīšus, arī motoriņus pakustināt, motoru kontrolierīšus, nu, un tādas lietas, vai ne? Nu, tas ir tur, teiksim, spraužot detaļas iekšā, viņas nav jālodē, līdz ar to viņš, teiksim, tur mēnešiem var viņu ņemties. Nu, un otra lieta ir sumo robots, kas atbilst visām prasībām, robotu mini sumo sacensībām, un faktiski mērķis ir tāds, kad komanda, kas ir uzbūvēju šādus robotus, ir pilnībā konkurētspējīgi sacensībās. Roboti ir notestēti, ticiet man, viņi ir konkurētspējīgi, līdz ar to, nu, ja kādam ir vēlēšanās pēc tam piedalīties sacensībās, tur ir iespēja arī uzvarēt un gūt balvas. Lūk, nu tas ir tā nedaudz. Tie robotiņi, kā jau es teicu, viņi šeit stāv priekšā, ja ir vēlme pēc manas uzstāšanās tur kaut ko pakomentēt vai tur pagrozīt rokā, to droši var darīt. Lūk. Nu, un galvenās atziņas, dažas no viņām ir ļoti patīkamas. Nu, pirmkārt, es jau teicu, mums ir sautīgs mērķis ar tevi, un es to nekādā veidā nemēģinu mazināt nozīmi. Ja? Tātad mūsu vēlme ir nodrošināt stabilu pieprasījumu pēc studiju vietām. Nu, manā skatījumā, kas man arī pārsteidz, arī ejot cauri šiem pēdējiem krīzes gadiem, tā interese nav mazinājusies, pat pieaugusi. Ļoti iespējams, ka tas nav tikai robota dēļ, protams, ja, bet nu, tas ir viens no, varbūt, momentiem.
Lūk, nu, kā jau es teicu, vienas dienas seminārs, ja jūs kādreiz apsveriet šādus seminārus pie sevis organizēt, ir par mazu, lai kaut ko nopietnu iemācītu ar programmēšanu saistīt. Teiksim, nu, to nevar izdarīt. Teiksim, divas, trīs dienas, tas ir tāds labāks formāts, jo pirmajā dienā patiešām mēs gribam, lai skolnieks iemācās lodēt. Viņi tur nu, gadās arī, kad apdedzinās nedaudz, bet nu, nav tik traki. Ja? Tur, teiksim, viņš iemācās montēt, viņš pirmām kārtām pārstāja baidīties no elektronikas, un man liekas, tas ir ļoti būtiski. Nu, un atziņa, kas arī mani pārsteidz, jo es atceros, kāds es biju 7. Klasē, tad laikam mūsdienās tā interneta vide vai kas, un tos skolnieks ir padarījuši bezbailīgāks, un 7. Klasē viņš ļoti droši ar to elektroniku darbojās. Es kādreiz dikti baidījos no viņas. Bet nu tā, lūk, līdz ar to 6. Klasē es uzskatu, ka ir bišķi pa mazu. Nu, teiksim, mums bija mēģinājumi arī ar vēl jaunākām, bet nu, tas izgāzās. Beigās tur vecāki visu taisīja un skolotāji taisīja viņu vietā, un viņi tik tur tā stāvēja un priecājās faktiski. Ja, bet nu, sākot ar 7. Klasi, sevišķi tie ir, nu, jūs esat pamanījusi, ka viņi tādi, nu, teiksim, ieinteresēti, motivēti skolnieki, tad viņus droši var šādos semināros laist, viņi pilnībā tiek galā. Lūk. Nu jā, vienas dienas seminārs, es jau teicu, tas vairāk ir elektronikai. Nu, es jau teicu, vēlreiz gribu uzsvērt, kad, nu, teiksim, tā pieredze, ko mēs ieguvām sadarbībā ar igauņiem, lieliski parādi, kad vienkārši atvest nu, no čemodāniņa izcelt Lego robotiņu, sastēlēt. Lego roboti ir ļoti labi patiesībā. Tad, ja skolniekam ļauj, nu, pieņemsim, ja jums ir iespēja skolā viņus iegādāties, es jums viņus iesaku iegādāties. Viņi ir labi tajā ziņā, ka patiešām, nu, kā jau ar Lego klucīšiem, tur var likt visu dienu, visu kaut ko kopā, tur ir virkne ar projektiem. Bet kā vienas dienas seminārs, nu, tam galīgi nav paliekoša efekta. Līdz ar to, nu, teiksim, jūs pārdomājat, ja jums ir iespēja varbūt kādus cita veida seminārus vai kādu cita veida tur to aprīkojumu sev iznomāt vai iegādāties, varbūt apsvērt citas iespējas. Lūk. Nu, un, protams, ka tie semināri parasti kaut ko maksā, tur mēs vienmēr cenšamies tās izmaksas kaut kā mazināt, nu, teiksim tā, lai tik, cik tur degvielu un, kā lai saka, tās pašas tās mantiņas tur varētu atstāt skolniekiem. Bet, nu, ja jums ir labs kontakts ar pašvaldību, parasti pašvaldībām tas ir pilnībā pieņemams un paceļams, ja tā var rupi izteikties. Ja? Nu, un vēl viena lieta ir būtiska, kad tajās skolās, kur ir īpašas darbnīcas, es nezinu, vai tā, tur tāda īpaša aura piemīta, vai nu, pat ja mēs atbraucam ar saviem instrumentiem, tur tas darbs kaut kā veicās labāk. Nu, ļoti iespējams, kad ienākoja tajās darbnīcās, skolnieks jau koncentrējās tādam nopietnākam darbam, un tad viņš arī strādā. Jo, ja tās ir vienkārši klases, nu, parasti ir, kamēr viņas tur sastēlē, kā vajag, lai tiem skolniekiem būtu ērti, tad tur jānodrošina, lai kaut kādas galdas lodām un nesadedzina vai vēl kaut kas. Nu, tur tāda bakstīšanās sanāk. Līdz ar to, ja jums skolā ir, teiksim, darbnīca, tad nu, ir vēlams vai nu viņu izveidot, ja viņas nav, vai nu viņu izmantot. Teiksim, tādā vīzē. Nu, un ko es vēl gribēju pateikt? Jā, nu par mūsu plāniem, protams, mēs turpināsim iesākt to un attīstīsimies un tam līdzīgi, tas ir tāpat skaidrs. Lūk, bet tas, ko mums ļoti gribās, mums gribās izstrādāt mācību materiālu, kas mums palīdzētu, nu, teiksim, varbūt, teiksim, tā sistematizēt to savu stāstījumu, jo parasti uz semināriem brauc studenti faktiski. Nu, un studenti nevienmēr ir pieredzējuši pasniedzē, nu, nekad nav pieredzējuši pasniedzē, teiksim tā. Un līdz ar to viņiem tās metodikas pasniegšanas nav zināmas, nav pazīstamas, un pieredzes trūkums, diemžēl, dažkārt to semināru padara diezgan haotisku. Lūk, līdz ar to mēs gribam tādu mācību materiālu izveidot, kas pašiem semināru pasniedzējiem, jeb studentiem ļautu pieturēties kādai zināmai programmai un tam līdzīgi. Ja? Nu, un, protams, mēs vēlamies izstrādāt, varbūt paplašināt to materiālu tehnisko bāzi. Un es šeit nerunāju par lietām, kas skolām būtu jāpērk vai kā, bet tas ko mēs vedam līdzi, ir faktiski. Ja? Teiksim, kas būtu vairāk piemērota programmēšanai, jo pašlaik mēs to programmēšanas mācīšanu nepraktizējam. Nu, teiksim, es jau teicu, viņi diezgan sarežģīti, tas prasa tur nedēļu vismaz vai varbūt bišķi mazāk. Ja.
Lūk, bet tas, ko mēs pamanījām, ka ir, neapšaubām ir skolnieki, kas ir spējīgāki, kā jau ir kolēģis iepriekš teica, kas tur spēja tur datorus salauzt vai ko, un viņiem tā interese ir nedaudz dziļāka. Viņiem neinteresē tur lodēt vai ko, bet viņiem dažkārt interesē realizēt kādus noteiktus vadības algoritmus, par kuriem viņi ir lasījuši vai redzējuši, vai kādas interesantas stratēģijas un tam līdzīgi. Un tad tas laiks, lai viņus iemācītu programmēt to mikrokontrolieru, bieži vien neatmaksājās, jo, nu, teiksim, viņam tam algoritmam paliek ļoti maz laika dienas beigās vai otrās dienas beigās. Nu, līdz ar to mums ir pašlaik plāns apsvērt iespēju izmantot MATLAB, kas ir savietojams ar visiem tiem mikrokontrolieriem, ko mēs izmantojam. Un tad tur ir iespēja dažādas ļoti interesantas stratēģijas, ieskaitot tur mašīnu apmācību un tam līdzīgi. Tas varbūt nav 7. Klases skolniekiem, drīzāk tur vidusskolniekiem, bet, nu, teiksim tā, mēs mēģinām pielāgoties arī tam skolnieku vēlmēm. Lūk, nu tas ir tā pavisam īsi par mūsu pieredzi, ja ir kāds, nu teiksim, kāds, nu lūk, arī skaistas bildes ar skolniekiem un organizētājiem, ja ir kādi jautājumi vai kādi, nu teiksim, tādas nepieciešamas īpaši detalizētas atklāsmes par pieredzi, esmu gatavs atbildēt uz jūsu jautājumiem. Paldies par uzmanību. Es zinu, ka noteikti ir jautājumi, bet mēs jau kādu 4-5 minūtes ēdam šobrīd, jā. Tāpēc es aicinātu tā, ka šobrīd mums būs pusdienu pārtraukums, tie, kuriem ir kādi jautājumi, uzreiz klāt agrim, klāt pie aprātiņiem un paskatīties. Vēlreiz atgādinu, kā ārā ir Samsungs, es sapatu, ka tika bišiņi jau viņš patorizēts, bija daudz dažādi jautājumi, ja gribat vēl varat pieiet šajā pārtraukumā, un arī... Jā, Karīna man rāda, es nevarēju sarast līdz galam. Mums ir aizdomas, ka kāds ir pagājis garām bez reģistrācijas. Būtu ļoti labi, kad jūs pieietu un reģistrētos par to, ka jūs šeit šodien esat. Īsumā informācija lejā ir ēdnīca, RTU ēdnīca, otra tuvākā ir Dēlīs zem Rīgas domas. Tur ir patiesībā divi, tā kā pusdienu restorāni tur viens ir un bišķi tālāk otrs. Pārējais Vecrīga te... diezgan daudz, jā. Un mēs tiekamies divos ar Aju Lūsi, ar HTML5, pastīsimies, kas tur ir jauns saistībā ceļuši ar mācību programmu. Un no Latvijas radio televīzijas centra pārstāvis mums ir. Jā, paldies!